Sveiki, mani mīļie cilvēciņi, atci Power Plus. Un nē, šodien vispār nebūs reakcijas, jo man ir mazas problēmas uzfilmēt reakcijas, tā kā es dažas dienas nevarēšu uzfilmēt reakcijas. Un jā, jūs man bieži sākat rakstīt, lai es iztulkoju Monsteiks dziesmu Fantāzija. Ja es pareizi izrunāju dziesmas nosaukumu. Tā kā, ja jums interesēs un patiks, piešat patīk, varat uzrakstīt komentāros kādu videoklipu man nākamo iztulkot, ja jūs gribat. Un jā, es pati netulkoju, koreiešu valodu vispār nezinu. Es iztulkoju no Google's tulkotāja. Un jā, ja jūs nezināt, tas ir mans pirmais tāds video ar tulkojumu. Ja jums patiks, piešat patīk. Ja tu neesi abonumējis manu kanālu, ja tagad abonumē manu kanālu. Un jā, aiziet. Fantāzija, fantāzija. Yeah, I was a kill. Fantastic, that's me, cause I slay. Top of the top, my level is A. The dashing guy sound, we're so tired of bumble, can let just make good deal. I'm good, huh? Yo, I go loco. Could be dollar, 우린 take my flow, huh? I ain't 보통, 나의 스타일이 니들의 motto. 박차를 가해 better to the metal, 우린 속도를 올려 차원이 다른 level. Yo, who gon' stop us? Who gon' stop us? 저리 비켜, we go first. 가진 게 너와 나 둘뿐이던 나. 그것만이 온 세상이었던 나. It goes like bell. 다시 달릴게, 우릴 잊지 않아. 마지막까지 나. Stress, darling.